Labrīt! Mani sauc Māris Cepurītis. Esmu Austrumeiropas politikas studiju centrā pārstāvis. Pirms es Mihailam dodu vārdu. Mihails ir galvenais moderators šim panelim. Mans uzdevums ir jums sniegt šobrīd tehnisku informāciju par to, kā vakar mēs no tehniskās puses apspriedām šo tēmu. Šai konferencē ir bijušies divas tēmas, divas lomas. Pirmā loma bija sapulcēt ekspertus un NVO pārstāvjus, politiku veidotājus no dažādām valstīm, tā lai tie varētu apmainīties ar viedokļiem un vairāk piemērot Austrumeiropas partnerību pielāgotu vairāk izaicinājumiem. Un otrais uzdevums bija panelī apvienot tādas pārstāvjus kā komisārs Hāns un ārlietu ministrs. Tik izstrādātas rekomendācijas, kas tiks iesniegtas tālāk. Tās tiks izsūtītas galvenajām iesaistītajām pusēm, Eiropas Savienības institūcijām un arī civilās pilsoniskās sabiedrības organizācijām. Vakar darba grupās bija daudz diskusiju par dažādām tēmām. Tās pārsniedz pat divas norādītās stundas. Moderātori ļoti nopietni piegāja šai tēmai, lai sasniegtu vajadzīgos rezultātus un izstrādātu rekomendācijas. Rekomendāciju dokumentu mēs pabeidzām apmēram puse vienos šorīt. Un to mēs prezentēsim pēdējā panelī. Ieteikuma dokuments būs pieejams arī prezidentūras mājaslapā un arī organizātoru mājaslapās. Tās tiks izplatīts arī caur mūsu tīkliem. Tagad es došu vārdu galvenajam moderatoram. Paldies. Vakaram mums bija ļoti intensīvas diskusijas visās darba grupās. Es biju iesaistīts pirmajā darba grupā un varu teikt, ka mums bija ļoti spēcīga ideju apmaiņa un brainstormings. Mēģiniet, lūdzu, katrs iekļauties 7 minūtēs un īsumā pateikt galveno informāciju. Mums ir šeit pārstāvis no mediju konferences. Es ceru, ka viņš drīz ieradīsies. Pirmais ziņotājs būs Aleksandrs Suško no pirmās darba grupas. Paldies. Mums bija ļoti plaša debata vakar. Bija ļoti liela dalībnieku grupa. Uzdevums bija ļoti svarīgs, kā integrēt, apvienot šīs idejas vienā dokumentā. Visticamāk, ka vislielākais izaicinājums bija nevis ideju trūkums, bet šo ideju integrēšana. Un viens no galvenajiem uzdevumiem, arī iespējams izaicinājumiem šai grupai bija, kā apvienot nacionālas pieejas un kā tās pacelt reģionālā līmenī. Lai šis dokuments būtu vienots un balstīts uz elementu kopumu, kas apvieno reģionu no dažādām
profesionālām perspektīvām un arī nacionālām perspektīvām, lai tas būtu saskaņots un komplekss. Mēs pārrunājām vairākas tēmas. Tās galvenokārt bija saistītas ar labu pārvaldību, atbildīgu politikas veidošanas procesu un arī pilsoniskās sabiedrības iesaistīšanu šajos procesos. Mūsu ieguldījums bija tajā, kā mēs varētu tālāk rekomendēt to pilsoniskās sabiedrības organizācijām, kā veikt monitoringu saistībā ar Austrumeiropas partnerības politiku un arī plašākā līmenī nacionāli un starptautiski. Pirmā dokumenta daļa un preambula, ko mēs izveidojām, identificē galvenās izmaiņas, kas ir notikušas kopš pēdējā Viļņas samita. Pēdējais pusotrs gads ir bijis ļoti dramatisks. Mēs esam šos izaicinājumus apkopojuši. Mēs esam minējuši acīm redzamas atšķirības starp valstu grupām, kas ir mazāk vai vairāk iesaistītas. Trīs valstis, kas ir parakstījuši asociācijas līgumus, un trīs, kas meklē cita veida sadarbību ar Eiropas Savienību. Mēs esam minējuši arī Krievijas federācijas agresīvo politiku, tostarp Krīmas aneksiju, kā arī militāro konfliktu Ukrainas austrumos. Esam runājuši arī par propagandu un acīm redzamo pret eiropeisko propagandu. Ir nepieciešamība radīt nevis pret propagandu, bet veiksmīgu vienotu komunikācijas stratēģiju Eiropas Savienībā, lai tie spēlētāji, kas balstītu uz vektoriem, kas veicina Eiropas Savienības politiku. Tajās jomās, kas ir identificētas kā svarīgas, mēs esam arī identificējuši izaicinājumus, ko mēs nosaucām par pilsoniskās sabiedrības marginalizācijas risku. Pilsoniskās sabiedrības grupas dažās valstīs ir pilnībā izslēgtas no pilsoniskās kontrolas procesiem. Un šis apdraudējums pilnīgi noteikti pastāv. Dažās valstīs mēs redzam, ka ir pieaugošs apdraudējums jebkura veidā neatkarīgām darbībām. Mēs esam identificējuši arī, ka situācija šajā ziņā ir pasliktinājusies. Tālāk sākas galvenā rekomendācijas daļa. Mēs to esam sadalījuši vairākos punktos. Iespējams, ka jums ir pieejams uzmetuma dokuments. Vissvarīgākais šeit ir divi galvenie elementi, divas galvenās daļas. Viena no tām ir pilsoniskā sabiedrība Austrumu partnerībā, un otrā daļa ir laba pārvaldība un atbildība. Šīs daļas ir saistītas. Vispirms mēs runājam par to, ka nepieciešams pilsoniskās sabiedrības institūcijas vairāk iesaistīt, kā mēs to saucam sabiedriskajā dialogā, politikas dialogā. Tas nozīmē, ka pilsoniskās sabiedrības organizācijas ir iesaistītas nevis kā mērķa grupas, bet kā spēlētāji, kas piedalās visos politikas veidošanas līmeņos, plānošanā,
ieviešanā un arī kontrolē. Ir vajadzīgs mehānisms, kas ļauj šīm organizācijām piedalīties visos līmeņos. Šobrīd attiecības ir institucionalizētas. Ir vajadzīgs instruments, kas ļauj šīm institūcijām piedalīties politikas veidošanas procesos. Arī tostarp jāmin konsultācijas un viedokļu apmaiņa, bet arī formālas regulas noteikumi, kas būtu jāizdod nacionālām valdībām, lai iesaistītu pilsonisko sabiedrību. Lai iesaistītu to regulāri, nevis tikai dažreiz. Mēs īpaši minējām to, ka ir vajadzīga arī pamatīgāka iesaistīšana samitos. Jābūt iespējai noklausīties valdības augstāko pārstāvju ziņojumus. Mēs piedāvājām rekomendācijas, kā varētu palielināt pilsoniskās sabiedrības organizāciju kapacitāti, lai šos mērķus sasniegtu. Šobrīd šī kapacitāte ir vāja, un to ir nepieciešams stiprināt, lai šo misiju izpildītu. Mēs atbalstām trīspusēju pieeju Eiropas Savienības institūcijas attiecīgajās valstīs. Tām būtu stabilā veidā jāuzsāk trīspusējas konsultācijas, iesaistot Eiropas Savienību, nacionālas valdības un pilsonisko sabiedrību. Šīm trijām dialoga daļām jānotiek regulāri, veidojot politiku. Tālāk mēs sniedzam rekomendācijas par to, kā uzlabot tās organizācijas, kuras ir orientētas uz reformām. Tieši tas ir saistīts ar politikas veidošanu un šajā kontekstā, Austrumu partnerības kontekstā. Šeit ir saistība ar finansēm, ar procedūrām, kas ir raksturīgas Austrumu partnerības valstīm. Ir svarīgi arī apmainīties ar labākajiem piemēriem un ieviest labākos piemērus. Pēdējā lielākā sadaļa ir saistīta ar ilgtspēju un pilsoniskās sabiedrības atbalsta avotiem AP valstīs. Mēs lūdzam Eiropas Savienību pirmkārt nodrošināt nepieciešamo finansējumu, lai Eiropas pilsoniskās sabiedrības tīkls varētu iesaistīties. Kā arī risināt problēmu, valdības kontrolas problēmu pār pilsonisko sabiedrību. Es šeit neminēšu visas detaļas, bet ir arī citi elementi. Paldies. Paldies, Suško kungs. Tagad ir 10 līdz 15 minūtes laiks jautājumiem. Atvainot, laiks jautājumiem būs pēc tam, kad visi ziņotāji būs pastāstījuši savu sakāmo. Nākošais panelists ir Aleksandrs Barašvili. Good morning. Labrīt. Man ir tas gods jums pastāstīt par
galvenajiem rezultātiem no otrās darba grupas. Tātad Pilsoniskās sabiedrības fóruma otrajā darba grupā tika skatīti plašs jautājumu spektrs, un šīs darba grupas nosaukums bija ekonomikas modernizēšanas izmaksas, sociālā iekļaušana un ilgtspējīga uzņēmējdarbības vide Eiropas austrumu reģionos. Jūs redzat, ka jau šeit ir iekļauts pilnīgi visa veida jautājumi, jo viss ir saistīts ar ekonomisko attīstību mūsu valstīs. Skaidrs, ka šajā darba grupā nebija iespējams izskatīt visus jautājumus. Vēlos jums atgādināt, ka it sevišķi tajās valstīs, kas ir parakstījušas asociācijas līgumus ar Eiropas Savienību, šis tematiskais centrālais punkts bija tieši ekonomiskie jautājumi. Un šajā sakarībā pilsoniskai sabiedrībai ir jāpierāda, ka arī tai ir sava loma šajā ļoti sarežģītajā uzdevumā. Piemēram, Gruzijas asociācijas līguma ir apmēram 450 sadaļu un ļoti nozīmīga sadaļa ir tā, kurā tiek pasvītrotas vispārējās Eiropas vērtības, piemēram, tiesiskums, cilvēktiesības. Šie jautājumi ir iekļauti apmēram 30 sadaļās asociācijas līgumā. Viss pārējais ir saistāms ar ekonomisko attīstību, mobilitāti, izglītību, vides aizsardzību un tam līdzīgiem jautājumiem. Līdz ar to lielākā daļa no šo jautājumiem arī iekļāvās otrās darba grupas izskatāmo jautājumu klāstā, tātad, kas runājot par ekonomisko integrāciju. Šīs sesijas moderatori bija Kristīna Tomsona, un viņa bija ļoti prātīgi atlasījusi vairākus būtiskākos jautājumus, kas bija izskatāmi, un uzklausījām tādus runātājus kā Viktors Barāmija no Gruzijas, Andris Strasts no Latvijas Bankas un Dirks Šobels no Beļģijas, un šie runātāji spēja iedzīvināt ļoti dinamisku diskusiju, kurā piedalījās apmēram 50 dalībnieku. Un šajā interaktīvajā veidā arī mēs spējām atklāt, kas tad ir galvenie mērķi pilsoniskai sabiedrībai šajā pilnīgi jaunajā vidē. Tika uzsvērts, ka austrumu partnerības viens no panākumiem ir tas, ka pilsoniskā sabiedrība ir atvirzījusies no tīri politiskiem jautājumiem un domā par tādiem jautājumiem, par ko iepriekš nav domājusi. Piemēram, tādi jautājumi kā patērētāja aizsardzība, pārtikas drošums, ilgtspējīga attīstība, energodrošība, sociālā uzņēmējdarbība, MVU, izpēte, inovācijas un tam līdzīgi. Pilsoniskās sabiedrības organizāciju galvenie uzdevumi arī tika formulēts. Domāju, ka tas nav jums nekas jauns, taču tos nosaukšu tik un tā. Veicināt ilgtspējīgu attīstību, uzraudzīt varas iestāžu darbu, it sevišķi attiecībā uz asociāciju līgumu izpildi, uzraudzīt valdības atbildību, cīnīties ar korupciju un tam līdzīgi.
uzraudzīt valdības izdevumus un darba plānu izpildi. Visbeidzot, otrā darba grupa nonāca pie šādiem secinājumiem. Pilsoniskajai sabiedrībai būtu vairāk jāiesaistās, aktīvāk jāiesaistās valsts modernizācijā, īpaši uzmanību pievēršot uzņēmējdarbībai, sociālajai uzņēmējdarbībai, inovācijām un izglītībai. Veicināt dažādu uzņēmējdarbības kopienu iekļaušanos modernizācijas procesos, ir sevišķi uzmanību pievēršot MVU attīstībai. Šis, manuprāt, ir ļoti nozīmīgs uzdevums, jo jāsaka, ka daudzas uzņēmējdarbības kopienas gluži vienkārši nepiedalās diskusijās par eiro integrācijas problēmām. Līdz ar to viņi savā ziņā dzīvo ārpus šīs vides. Pilsoniskajai sabiedrībai vajadzētu vērst uzmanību uz sociālās situācijas un ekonomiskās stabilitātes nodrošināšanu savās valstīs. Un pilsoniskajai sabiedrībai būtu jāpieprasa pārskatīta austrumu partnerības politiku, jo, kā zināms, tā šobrīd jau tiek pārskatīta, līdz ar to drīzumā sagaidam, ka šīs visas programmas tiks atjauninātas atbilstoši pārskatīšanai. Un tātad pilsoniskajai sabiedrībai būtu jārosina jaunu jauniešu un dažādu sociālo grupu līdzdalība šajos attīstības procesos. Mēs arī daudz runājam par to, ka mūsu valstīs universitāšu pasniedzēji noveco, līdz ar to ir liels pieprasījums pēc jauniem skolotājiem, jauniem pasniedzējiem. Un visbeidzot, austrumu partnerība kopumā tika izvērtēta, līdz ar to dalībnieki pauda savu viedokli par to, cik veiksmīgi līdz šim ir darbojusies austrumu partnerība, ko tā ir sasniegusi, vai tā ir sasniegusi savus mērķus vai nē. Un viedoklis, manuprāt, bija vienprātīgs, ka austrumu partnerība nav sasniegusi visus noteiktos mērķus, bet tajā pat laikā tie mērķi, kas ir sasniegti un tādas lietas, kas ir realizētas, piemēram, asociācijas līgumi, kas ir parakstīti, bezvīzu režīms Moldovai un izstās, ka bezvīžu režīms arī Ukrainai un Grūzijai drīzumā tiks īstenots. Šie tātad sasniegumi ir tiešām ievērojami un bez austrumu partnerības tie gluži vienkārši nebūtu iespējami. Tātad šie bija galvenie secinājumi, galvenie rezultāti no otrās darba grupas diskusijām. Liels paldies par uzmanību. Paldies. Šad par Švilī kungam. Tagad došu vārdu Stanislavam Sekriru, kurš mums pastāstīs par trešās darba grupas secinājumiem. Paldies. Man bija tas gods piedalīties trešās darba grupas darbā. Mēs runājam par pārrobežu sadarbību un ES un Austrumu partnerības valstu pieredzes apmaiņu. Un es gribētu jums pastāstīt par mūsu sesijas galvenajiem secinājumiem. Mēs sākšu ar trīs vispārīgiem secinājumiem, tad runāšu par problēmām un šķēršļiem, kurus mēs identificējam. Un noslēgumā es pastāstīšu par rekomendācijām, kuras sagatavojām. Detalizētāk ar tām varat iepazīties dokumentā, kas jums ir izsniegts.
Pirmkārt, tas vispārīgs komentārs. Un dalībnieki vienojās, ka pārobežu sadarbība ir veikusi tālu ceļu, un tā sākās kā vienkāršas iniciatīvas un ir pārveidojusies par tiešām komplicētiem projektiem ar dažādām iesaistītajām pusēm. Tajā pat laikā ir vēl daudz darāmā. Otrkārt, Centrāla Eiropas valstis pēc paplašināšanās ir spējušas attīstīt dažādu pieredzes apmaiņu ar austrumu partneru valstīm. Un arī šeit, protams, vēl ir daudz darāmā, lai uzlabotu kapacitāti, uzlabotu ekspertu darbu un pievērst uzmanību varbūt kritiskākām jomām. Un trešais secinājums ir varbūt kritiskāks donoru valstīm un ES. Tad nevajadzētu domāt par to, ko mēs varam dot austrumu partnerības valstīm, bet gan mācīties no austrumu partnerības valstīm. Viens piemērs, kas tika minēts, bija Baltkrievijas piedāvājums īstenot austrumu partnerības biznesa fórumu, kas vēlāk arī tika tiešām īstenots. Kas attiecas uz izaicinājumiem un šķēršļiem saistībā ar pārobežu sadarbību un pieredzes apmaiņu. Tika identificēti vairāk, es nosaukšu 8, detalizēti neieslīgšu to paskaidrojumā. Pirmkārt, pārlieku maza uzmanība tiek pievērsta, pārlieku neliels finansējums tiek novirzīts šiem sadarbības projektiem. Otrs, kas tika pieminēts debatēs, bija, ka mūsu valdības ir mazāk apņēmības pilnas īstenot šo sadarbību. Ne donoru valstis ārpus ES, tām ir citas prioritātes. Piemēram, Āzijas valstis tika pieminēts kā piemērs. Un tad arī šis nepietiekamais finansējums no ES, kas novirzīts pilsoniskajai sabiedrībai. Un tad mūsu debušu laikā tika pieminēta 5% no finansējuma. Vēl kāds kritisks jautājums austrumu partnerības valstu pilsoniskajām sabiedrībām ir tas, ka šit lielāk ka uzmanība tiek pievērsta atsevišķu valstu problēmām, nevis reģionu problēmām kopumā. Līdz ar to būtu jādomā arī tādos vispārīgās aprisēs. Piektais jautājums, kas tika pieminēts, ir pieeja šiem projektiem, kā pārobežu pieeja un infrastruktūras pieeja, kas, protams, fiziski būtu spēcīgāks aspekts. Un tad vēl būtisks jautājums, kas tika minēts šo projektu saistībā, ir pilsoniskās sabiedrības koncentrācija tieši galvaspilsētās, un līdz ar to mazāk uzmanība tiek pievērsta pārrobežu problēmām. Arī politisko sistēmu centralizācija tika minēta kā šķērslis. Vietējām varas iestādēm ir mazāk iespēju attīstīt projektus un bieži vien ir nepieciešams tam saņemt apstiprinājumu no centrālajām iestādēm. Kā piemērs tika minēts, ka daudzi pārobežu projekti, kas ir veiksmīgi, tos īsteno tieši centrālās varas iestādes. Tādos gadījumos, kā, piemēram, Baltkrievija tika pieminēts, ka varas iestādes meklē pārobežu sadarbības projektus, kas nerada transformāciju, bet rada tikai peļņu. Un projekti, kas būtu mērķēti uz tieši pārveidošanu, valsts transformāciju, demokrātijas ilgtspējas nodrošināšanu, dažām valdībām pavisam nešķiet interesanti.
Un visbeidzot tika pieminēta maza kapacitāte attīstīt reģionālus projektus. Un ja man vēl ir palicis laiks, un tad vēl viena minūte, nu, centīšos izteikties īsi. Viena no galvenajām prioritātēm, lai pārvarētu šos šķēršļus, ir labāka sadarbība ar donoru valstīm, lai novērstu finansējumu dubultošanos, lai līdzfinansētu dažādus projektus. Otrkārt, ir jāskatās dziļāk, jāmeklē vienoti jautājumi, pie kuriem strādāt, piemēram, korupcija, un paplašināt arī finansētās organizācijas, prioritizēt finansējumu atkarībā no reģionālām prasībām un vajadzībām, piemēram, Grūzijā un Ukrainā varbūt galvenais būtu tieši pieredzes apmaiņa. Tika arī pieminēts, ka ir nepieciešams vairāk finansējuma projektiem, kas uzlabo sabiedrības pārliecinātību. Un tika norādīts, ka vairāk finansējums jānovirza pilsoniskām sabiedrībām tajās valstīs, kur valdības nepienācīgi pilda savus uzdevumus. Ir jāveic pieredzes apmaiņa ne tikai starp Centrāla Eiropas valstīm un Austrumu partnerības valstīm, bet arī jāattīst pieredzes apmaiņas starp pašām Austrumu partnerības valstīm, lai tās varētu dalīties pieredzē ar veiksmīgiem un netik veiksmīgiem projektiem un rīcību. Ir jāmeklē arī nefinanciāli risinājumi, ar kuru palīdzību veicināt pārrobežu sadarbību, piemēram, privātās partnerības, masveida finansēšanas projektu un tam līdzīgi. Šeit arī noslēgšu savu prezentāciju un labprāt atbildēšu uz kādiem jautājumiem, ja tādi radušies. Paldies. Lūdzu, centieties iekļauties laikā. Irīna Suško runās par ceturtās darba grupas rezultātiem. Paldies. Es centīšos runāt īsi. Visi mūsu grupas biedri runāja par mobilitāti un ir paši saskārušies ar šo tēmu. Ir vēlme atcelt Eiropas Savienības regulējumu šajā jomā. Ir ļoti daudz pilsoņi, kuriem nav atļauts, kuri nevar šķērsot Eiropas Savienības robežu. Pusi no šiem cilvēkiem, kas nevar ceļot, ir jaunieši. Taču šie cilvēki varētu būt noderīgi gan savai sabiedrībai, gan arī Eiropas kopienai. Kāpēc? Jo šeit ir runa par pilsoņiem, kas ievēro likumu, kas cenšas mācīties, kas vēlas ieraudzīt pasauli. Mēs domājam, ka acīm redzams ir fakts, ka mobilitātes trūkums novad pie stereotipu konservācijas. Mēs domājam, ka vislielākais atbalsts, kas varētu nākt no Eiropas Savienības puses mūsu sabiedrībai, demokrātijas veicināšanai, būtu kontaktu veicināšana cilvēku starpā. Eiropas Savienība ir piedāvājusi rīku reģionālajai mobilitātei. Tas ir līgums par vīzas noteikumu atvieglojumiem, kas attiektos uz vīzu procedūrām. Un otrkārt, tas būtu vīzu liberalizācijas darbības plāns. Pirmais dokuments ļautu cilvēkiem iegūt vīzas
atvieglotā kārtībā tie būtu kāda noteikta pilsoņu grupa. Un otrais dokuments sniegt iespēju ceļot bezvīzu režīmā. Kā šie rīki darbotos? Atbilde ir šāda. Līgums ir ieviests daļēji. Tā noteikumi tiek selektīvi ievēroti. To dara vēstniecības. Un tajā pašā laikā mēs joprojām ņemam vērā, ka vīzu procedūra ir svarīga Eiropas drošībai. Taču pastāv šis apgādinājums, ka vīzas nepalīdz apstādināt organizēto noziedzību, jo īpaši nelegālo migrāciju. Un tajā pašā laikā tās ir arī administratīvas šķērslis pilsoņiem, kas ievēro likumu. Šī iemesla dēļ mūsu grupas biedri diskusijas laikā izveidoja rekomendācijas dažādām iesaistītajām pusēm divās galvenajās jomās – vīzu jautājumā un mobilitātes jautājumā. Un es uzskaitīšu šīs rekomendācijas. Eiropas Savienības konsulātiem. Pirmais ir ievērot vīzu, noteiktās vīzu procedūras un atvieglojumu līgumu. Mēs uzskatām, ka konsulātiem būtu jāpalielina to vīzu skaits, kas ir izsniegts ilgtermiņā. Jāizvairas izsniegt vienas iebraukšanas vīzas tiem vīzu pieteicējiem, kam ir pozitīvā pieredze, pozitīva informācija datubāzē. Konsulātiem vajadzētu arī uzlabot pašas procedūras, tās vienkāršojot un arī samazinot to izmaksas. Mēs uzskatām arī, ka konsulātiem jānodrošina adekvāta informācija par eksistējošām normām un vīzu noteikumiem. Mēs iesakām Eiropas Savienības komisijai un arī nacionālajām valdībām Mēs uzskatām, ka Eiropas Savienībai vajadzētu nodrošināt papildus statistikas parametrus labākai izvērtēšanai. Šos statistikas parametrus vajadzētu noteikti izveidot. Viens no tiem ir izsniegto vīzu indikators, kas būtu spēkā vairāk kā gadu. Eiropas komisijai vajadzētu arī pārskatīt Eiropas Savienības migrācijas politiku un pieiet dažādām austrumu partnerības valstīm dažādi. Mēs esam definējuši arī uzdevumus austrumu partnerības valstīm, piemēram, Ukrainas un Gruzijas valdībai vajadzētu apņemties pieņemt izpildīt visus kritērijus šī gada laikā attiecībā uz vīzu liberalizācijas darbības plānu. Un jaunajām valstīm vajadzētu arī apņemties ieviest bezvīzu režīmu, tiklīdz tehniskie parametri ir ievēroti. Mēs ceram, ka visas šīs rekomendācijas tiks ņemtas vērā, ka visas puses tās ievēros. Paldies! Paldies. Visbeidzot, Boriss Navarsazants runās par mediju fórumu rezultātiem, kas notika vakar paralēli šai konferencei.
Es vēlētos, lai es īsumā pastāstītu, kas notika šajā mediju fórumā par rezultātiem, taču īsi lūdzu. Paldies. Es jums atnesu sveicienus no pasākuma, kas notika paralēli šim pasākumam. Tā bija pirmā mediju konference Austrum partnerības ietvaros. Samitu ietvaros. Mēs ļoti pateicamies Latvijas prezidentūrai, ka tā ir šo pasākumu organizējusi. Ir ļoti svarīgi, lai šādas iniciatīvas turpinātos. Un, kā redziet, man ir Latvijas prezidentūras kaklasaite. Tagad es to valkāju. Jāsaka, ka vakardienas diskusijas nebija tikai abstraktas spekulācijas. Tas tika balstīts uz 3 pētījumiem, kas pagājuši gadu veikti, un arī pēdējos mēnešos veikti. Viens bija Media Freedom Watch reportāža, kas ir pilsoniskās sabiedrības mēdija apakšgrupas darbs. Otrais pētījums bija par Krievijas propagandu AP valstīs. Trešais pētījums, kā es saprotu, ir prezentēts Pilsoniskā sabiedrības fóruma mājaslapā. Arī pētījums par Krievijas propagandas ietekmi. Šo pētījumu veic ar Pilsoniskā sabiedrības fóruma atbalstu. To veic organizācija Slovāka Memo 95. 6 partneri no visām AP valstīm. Tātad šī bija diskusija pamati mediju konferencē. Protams, ka mēs pievērsām daudz uzmanības tieši Krievijas propagandas problēmai tās ietekmēji. Runājām par to, ka tas negatīvi ietekmē ne tikai mūsu valstu iedzīvotājus, bet arī traucē žurnālistu profesijai un mēdījiem. Mēs uzsvērām tās problēmas, kas pastāv mediju sfērā katrā valstī. Pārnājām nacionālo mediju imunitāti pret šo jauno izaicinājumu, kas ir atšķirīga. Vislabākā imunitāte ir Gruzijai saskaņā ar pētījumiem. Un visvājākā ir Baltkrievijai. Tā ir visievainojamākā Krievijas propagandas ziņā. Patiesībā nebija jauna ideja par to, ko varētu darīt Eiropas Savienības līmenī un arī nacionālo valdību līmenī. Ir jāattīsta jauna politikas instrumenti. Taču visas idejas un ierosinājumi bija kā atbilde šim specifiskajam izaicinājumam. Un tagad es runāšu par to, jā, es ceru, ka publiski drīzumā tiks prezentēt šīs rekomendācijas un tad daži secinājumi, ko mēs izdarījām, ir, ka nepieciešams pastāvīgi pāraudzīt situāciju mediju brīvības saistībā, kā arī veikto manipulāciju ziņā, kas ir ļoti liels apdraudējums sabiedrībai un rūpniecībai, biznesam. Valsts mediji ir viena no tādām problēmām, kur identificēt AP valstīs.
šajos medijos ir notikusi mērtiecīgā redaktoru politika. Arī nacionālo regulātoru loma ir pieaugusi. Tas ir liels izaicinājums nodrošināt valstīm, šajās valstīs nodrošināt dažādību nacionālajos medijos, jo īpaši televīzijā un radio, bet arī dažādību to mediju vidū, kas pa satelītu tiek raidīti, pa kabeļu televīziju un nāk no ārzemēm. Daudzās kabeļu paketēs ir Krievijas televīzijas piedāvājums. Es varu arī šo tēmu paplašināt, ja būs kādi jautājumi. Tad visas jomas, ko pārnājām, bija saistīts ar mediju aktivitātēm, ar žurnālistu izglītību, jaunajiem medijiem. Un, protams, šis jaunais izaicinājums, to mēs pārnājām detalizēti. Un ko mēs varētu darīt šajā jomā? Viena lieta iespējams netika pietiekami pārunāta, un tas ir nākošais samits un uzdevumi, kas jāveic līdz tam. To mēs mazliet pārunājām. Un tad šī tēma ir propagandas izplatītāju ierobežošana. Paldies. Paldies. Kā redzat, pilsoniskajai sabiedrībai ir daudz gaidu no nacionālajām institūcijām un arī Eiropas Savienības institūcijām. Šis pasākums ir ļoti svarīgs, jo tajā mēs varam šo pārunāt, šīs gaidas pārunāt. Mums ir ļoti maz laika palicis jautājumu sadaļai. Es tagad došu vārdu Beļacki kungam, kurš stāstīs par rezolūciju, prezentēs rezolūciju. Labrīt, es nolasīšu rezolūciju krieviski, ir arī angliskais variants. Rezolūcija politisko ieslodzītāju, par politisko ieslodzītāju tēmu. Tātad šī fóruma dalībnieki pieprasa atbrīvot politiskos ieslodzītos Armēnijā, Baltkrievijā. Mēs uzskatām, ka šo cilvēku turēšana cietumā neatbilst Austrumu partnerības noteikumiem. Šie politiski ieslodzītie ir jāatbrīvo. Ir jāpārstāj nevalstisko organizāciju vajāšana, cilvēku tiesības ir jāievēro. Tas īsumā. Es nezinu, vai mēs varam vēlēt šīs sesijas laikā, vai šo lēmumu mēs varam izplatīt un pēc tam publicēt. Vai ir kādi iebildumi pret šo rezolūciju? Tie, kam ir iebildumi, lūdzu paceliet roku, nav iebildumu. Mēs varam uzskatīt, ka rezolūcija ir pieņemta šajā konferencē. Okay, so now we go to the... Labi, tagad pārējiem tad pie ļoti īsas jautājumu un atbilžu sesijas. Aicināšu visus izteikties tiešām ļoti īsi, gan uzdodot jautājumus, gan paužot komentārus. Tad lūdzu vārds jums. Vai ir kādi jautājumi vai komentāri saistībā ar izskanējušām prezentācijām? Lūdzu, Boginski kungs.
Paldies par šīs rezolūcijas pieņemšanu. Jautājums, vai ieslodzīto jautājums ir iekļauts gala dokumentā? Vai tas ir iekļauts preambulas daļā? Ir līdzīgs apgalvojums par vārda brīvības un citu brīvību ievērošanu šajās valstīs, bet mēs varam arī šo daļu mazliet papildināt, lai iekļautu šajā rezolūcijā sacīto. Jā, pirmajā lapā mēs runājam par negatīvām pārmaiņām kopš pēdējā samita. Tātad šeit runājot par drošību un propagandu, un mēs piesaucam arī citas negatīvas tendences. Mēs šeit varam arī papildināt un pielikt klāt atsauci uz pasliktināto situāciju attiecībā uz politi ieslodzītiem dažās valstīs. Jā, labi. Labi, tad pēc šīs sesijas mazliet būs jāpiestrādā pie dokumenta, lai ieviestu dažus sīkus labojumus. Paldies, vai ir vēl kādi citi jautājumi vai komentāri? Izskatās, ka vakardien bija diezgan interesants vakars. Nu, bet lūdzu, jautājums. Es vakar strādāju 4. grupā, mēs ļoti daudz runājām par darbu internetā, par to, ka tas ir jādara aktīvāk, ka ir daudz interesantu organizāciju Eiropas Savienībā un AP valstīs, kas varētu caur šādiem tīkliem aktīvi savā starpā sadarboties un negaidīt šādas konferences, lai saņemtu vajadzīgo informāciju. Žēl, ka par to nekas netika pateikts. Paldies. Paldies. Vai jūs vēlatos atbildēt, Irina? Šīs rekomendācijas tiks iekļautas vispārējā tekstā. Mana runa bija īsa. Es vēlos, lai jūs saprastu, ka mēs šeit jūs neiepazīstinājam ar visu gala dokumentu tekstu un visu vakardienas darbu, bet tikai ar galveniem secinājumiem, kas tika izdarīti. Šajā tekstā ir daudz vairāk nekā tas, ko mēs jums pastāstījām. Taču, diemžēl, mēs esam nonākuši līdz šīs sesijas noslēgumam. Es vēlētos pateikties mūsu ziņotājiem par interesantām prezentācijām un arī pateikties dalībniekiem par uzmanību un arī par to, ka jums nebija pārāk daudz jautājumu. Paldies!
ievērojama aizkavēšanos. Dāmas un kungi, zāles aizmugurē, vai nu jūs varētu runāt klusāk vai arī ieņemt savas vietas, jo mēs esam gatavi sākt darbu. Tad vēlreiz labrīt visiem. Kā iepriekšējais moderators jau teica, jums bija diezgan aizraujošs vakars vakardien, tad nu turpināsim arī ar aizraujošu rīta sesiju. Mani sauc Mārtiņš Mūrnieks un es strādāju Melnās jūras fondā, kas ir daļa no Maršala fonda Vācijā. Un mēs esam donoru kopiena, kas darbojas Melnās jūras reģionā, un nav nekāda sagadīšanās, ka es moderēju šo sesiju, jo šeit runāsim par rīkiem, kā atbalstīt pilsonisko sabiedrību tādā vispārīgā nozīmē. Pirms mēs uzsākam paneļu diskusiju, vēlos jums atgādināt, ka mūsu konference tiek raidīta arī internetā tiešraidē, līdz ar to mums cerība, ka mums ir vairāk klausītāji pat nekā šajā zālē. Un šīs tiešraide ir vērojama ES prezidentūras mājaslapā un arī mūsu partneru mājaslapās. Tie, kas izmanto Twitter vietni, jūs noteikti varat izmantot atzīmi, ko redzat jūsu materiālos, tātad šo atsauci uz mūsu konferenci. Es domāju, ka šī sesija varētu kļūt par visinteresantāko un interaktīvāko, jo tā lielā mērā ir saistīta ar finansējumu un naudu, un arī uzreiz pēc šīs sesijas nākamajā runās ministri, kas var pieņemt lēmumus vai var arī izvēlēties nepieņemt tos. Tādēļ aicināšu jūs būt konstruktīvi, izteikt konstruktīvu kritiku un interaktīvi darbosimies. Es domāju, tas būtu labākais veids, kā organizēt šo diskusiju, un mēs varētu arī tā plūstoši pāriet uz nākamo sesiju, kurā varēsim izmantot šajā sesijā izskanējušos jautājumus un tos nodot arī komisāram un ministriem. Bet tad nu iepazīstināšu ar mūsu pirmo runātāju, man pa kreisi, Andrejs Jaharovs, kas ir Eiropas transformācijas centra direktors un Baltkrievijas pārstāvis Austrumu partnerības pilsoniskās sabiedrības konferences vadības komiteja. Un, Andrej, tad lūdzu jums vārds 7-8 minūtes. Paldies! Grūti runāt pēc iepriekšējo panelistu prezentācijām, jo gandrīz viss galvenais jau ir pasacīts par atbalstu pilsoniskajai sabiedrībai un to dažādiem pasākumiem, atbalstu pasākumiem pilsoniskajai sabiedrībai Austrumu partnerībā. Un apkopojot visu izskanējušo, jāsaka, ka mēs vēlētos tādu atbalstošāku vidi pilsoniskās sabiedrības aktivitātēm, tas attiecas uz politisko vidi, tiesisko vidi, mazākus ierobežojumus no valdības puses attiecībā uz pilsonisko sabiedrību un arī labākus finansiālos apstākļus dažādiem pilsoniskās sabiedrības pasākumiem. Kā zināms, Baltkrievijā un arī Azerbaidžānā un Krievijā ir bijuši mēģinājumi arī Ukrainā pērn ieviest šo ierobežojošo likumu pilsoniskās sabiedrības organizāciju finansēšanai. Un tas arī šobrīd ir izaicinājums mūsu valstīs. Un
Otrais politiskais atbalsta veids ir atbalstīt trīspusējo dialogus ar pilsonisko sabiedrību, ES un nacionālajām valdībām par pārmaiņu un transformācijas procesiem. Mums ir nepieciešama lielāka politiskā iesaiste ES līmenī un pilsoniskās sabiedrības organizāciju līmenī jāiesaistās vairāk politiskajā darba kārtībā. Un visbeidzot, bet nemazāk svarīgi, mums ir nepieciešama lielāka institucionālā loma un lielāka sadarbības ar PS un partnervalstīm, jo pilsoniskajai sabiedrībai ir nepieciešama vismaz iespēja īstenot institucionālu monitoringu attiecībā uz šo sadarbību. Un mums nepieciešams atbalstīt šo pilsoniskās sabiedrības uzraudzības funkciju un dot viņiem institucionālas iespējas sagatavot alternatīvas ziņojumus dažādās sadarbības jomās, austrumu partnerības ietvaros. Taču šie visi jautājumi jau principā ir pieminēti, un man ir prieks, ka šīs idejas izplatās, un tās ir arī atspoguļotas mūsu rekomendācijās. Un tad man izaicinājums sniegt viedokli par situāciju attiecībā uz demokrātisko procesu atbalstu un finansiālu atbalstu pilsoniskai sabiedrībai. Šeit man ir vairāk jautājumu nekā atbilžu, patiesību sakot. Pirmkārt, manuprāt, nav tāds universāls līdzeklis, kā atbalstīt pilsonisko sabiedrību. Ja mēs runājam par atbalstu pilsoniskai sabiedrībai, ir jādomā par konkrētiem tādiem mērķiem, ko mēs vēlamies panākt, ko mēs vēlamies atbalstīt. Un otrkārt, mums vajadzētu arī skatīties uz pašreizējo situāciju, pašreizējiem izaicinājumiem. Runājot par mērķiem, austrumu partnerības pašās pirmsākumos jau mērķis tika definēts, ka ir jāpalīdz valstīm īstenot transformācijas procesus un īstenot reformas, to pārtopot no postpadomju valstīm par eiropeiskām valstīm. Taču šobrīd man nav pārliecības, ka austrumu partnerība un Eiropas kaimiņu attiecību politika ir tiešām mērķētas uz šo pārmaiņu veicināšanu mūsu valstīs. Ņemot vairāk dažādus ģeopolitiskos šķēršļus pašreizējo situāciju. Taču jebkurā gadījumā es domāju, ka man būtu racionāli saglabāt šo mērķi īstenot reformas mūsu valstīs, un es domāju, jādomā arī par pilsoniskās sabiedrības lomu tieši šajā kontekstā. Otrkārt, pašreizējais attīstības atbalsta modelis nav pārlieku efektīvs pārmaiņu veicināšanā. Mums ir milzīgi donoru sistēma, dažādi donori, dažādi fondi, finanšu avoti, palīdzība, kas tiek sniegta, un reizēm tas noved pie situācijas, kur mums ir milzīgs šis draugu pulks, katram ir sava stratēģija, katram ir savi atbalsta mehānismi, un tas no vienas puses ir labi, jo tas palīdz īstenot vērtīgus projektus, nodrošināt pakalpojumus, taču tas nav efektīvs līdzeklis, kā veicināt pārmaiņas. Turklāt šī sistēma lielā mērā balstās uz tradicionālo NVO atbalstīšanu, kas ir caurskatāmi, profesionāli, labi pārvaldīti, taču tradicionālo NVO un pakalpojumu sniedzēju gadījumā šie tradicionālie NVO drīzāk stabilizē politiskos režīmus un sociālo stāvokli, vai tie ir autoritāri vai totalitāri režīmi vienalga. Nesenos gados
ir mainījušies galvenie spēlētāji un lielāka loma ir bijusi oficiāli neorganizētām kustībām, kā mēs to, piemēram, redzējām Maidanā vai Arābu pavasarī. Un kā gan mēs varētu, piemēram, iedomāties, kā Euromaidans varētu pieteikties uz ES atbalstu vai fondu līdzekļiem, ko gan Euromaidans var piedāvāt, es nevar garantēt rezultātus, tam nav nekādas iepriekšējās darbības pieredzes, nav saprotam pārvaldības struktūra, pastāv visdažādākie riski, kurš donors gan izvēlētos atbalstīt šāda veida organizāciju vai pasākumu. Līdz ar to pat laban nav pienācīgu līdzekļu, lai atbalstītu neformālas un spontāni radušās sabiedrības grupas. Un, piemēram, Ukrainas gadījumā šī brīvprātīgo kustība, kas šobrīd ir galvenā pilsoniskās sabiedrības līdere, un mums nav pienācīgu līdzekļu, kā atbalstīt šo kustību un šos pasākumus. Līdz ar to daļa no šīs problēmas ir mums tikai jādomā par to, kā atbalstīt šīs spontānās kustības un grupas. Mums arī mazāk jādomā, var arī vairāk jādomā par Eiropas pilsoniskās sabiedrības iesaisti šajos atbalsta pasākumos, jo mēs redzam, ka mazinās Eiropas Savienības pilsoņu interese attiecībā uz austrumu partneriem. Piemēram, šajās pilsoniskās sabiedrības formā ir aizvien mazāka dalībnieku no Eiropas NVO. Taču 90. Sākumā un 80. Gada beigās mēs redzējām milzīgu cilvēku kustību Eiropas Savienības ietvaros, un šie cilvēki bija gatavi atbalstīt postpadomju valstis, taču šobrīd situācija ir pilnībā mainījusies. Eiropieši nevēlas integrēt šīs austrumu valstis Eiropas Savienības valstu saimē. Un šis ir liels izaicinājums. Paldies. Paldies, Andrei. Ir divas lietas, ko es vēlētos uzsvērt, un tas nāk no vakardien izteiktajām idejām par Eiropas iesaistīto pušu iesaistīšanu. Es vēlētos uzsvērt kādu citu elementu, kā AP valstis var veicināt to pašas savā valstī. Ļoti ievērojams ir tas, ka aizvien mazāk ir sabiedrības reakcija, aizvien mazāk izteikt, aizvien mazāk demonstrācijas tajā, kas uz to, kas notiek centrālajā un austruma Eiropā. Tas ir divpusējs process. Turpināsim. Nākošais runātājs būs Viktor Kirile no Moldovas. Viņš ir ārpolitikas asociācijas direktors. Lūdzu, Viktor. Paldies. Labrīt visiem. Es priecājos būt šeit un izmantošu šo iespēju, lai pateiktos organizatoriem par lielisko darbu. Esmu pārliecināts, ka mūsu debates novadīs pie vērtīgā risinājuma, pie partnerības iedzīvināšanas nākotnē. Domāju, ka Moldovai šī sadarbība ir sniegusi ļoti būtiskas iespējas. Mēs esam diezgan efektīvi tās izmantojušas, un tagad ir pienācis brīdis virzīties tālāk. Tas atkarīgs ne tikai no Eiropas Savienības un Austrumu partnerības, bet arī no Moldovas pašas un tās pilsoniskās sabiedrības. Vakar daži no mūsu kolēģiem Eiropas Savienības amatpersonas
minēja, ka mums ir vajadzīga dzīvīga, dinamiska pilsoniskā sabiedrība. Mans jautājums ir šāds, vai mums šobrīd ir dzīvīga pilsoniskā sabiedrība mūsu valstīs? Runājot par Moldovu, es teiktu, ka nē, mums joprojām nav šādas pilsoniskās sabiedrības. Jo pilsonisko sabiedrību nepārstāv valdības NVO, to pārstāv parasti cilvēki, un tas ir par šo cilvēku iesaistīšanos, par šo cilvēku tiesībām, vai šie cilvēki apzinās savas tiesības un vai tie savas tiesības izmanto un aizstāv. Jāsaka, ka Moldovas iedzīvotāju lielākā daļa nezina par šīm tiesībām. Viņi iesaistās sabiedrības dzīvē vienreiz 4 gados, kad viņi ievēl municipālos pārstāvjus, un pēc tam viņi cer, ka šie cilvēki labi padarīs savu darbu un atrisinās viņu problēmas. Šī attieksme ir jāmaina. Kā to varētu izdarīt? Es domāju, ka tas ir jautājums mums visiem. Un atbilde nav rodama tikai naudā. Mums ir ļoti daudz naudas, kas nāk no Eiropas Savienības, ļoti daudz vairāk nekā iepriekš. Taču atkal mēs runājam par pilsoniskās sabiedrības organizāciju ilgtspēju un šīm organizācijām kā tādām. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir nepieciešams koncentrēties uz pilsoniskās sabiedrības spēcīgajām pusēm. Un spēcīgās puses ir šādas iesaistīšanās, zināšanas un pieredze, kā arī tīkls izveidotais. Šīs īpašības ir jātīsta un daudz gudrākā veidā jāizmanto. Es domāju, ka Eiropas Savienība un arī mūsu valsts institūcijas un NVO Moldovā mums visiem vajadzētu veicināt un vienkāršot sabiedrības līderu attīstību mūsu ciematos. Es domāju, ka to var darīt, ja veicina aktīvāko cilvēku darbību, kā arī biznesa kopienas attieksmes maiņu, lai mainās mentalitāte, lai mainās attieksme par iesaistīšanos. Lai mainās to cilvēku attieksmi, kas ir iesaistīti šajā procesā, ir nepieciešams arī veidot partnerības starp vietējo pilsonisko sabiedrību mūsu kopienās un vietējām varas iestādēm, kā arī ar biznesa organizācijām. Eiropā ir ļoti laba pieredze tajā, kā to izdarīt. Piemēram, 2004. Gadā paplašanāšanās laikā arī Baltijas valstīs ar Eiropas Savienības palīdzību šajās valstīs notika lauku attīstības atbalsta pasākumi. Visas puses bija aktīvi iesaistījušās, bija iesaistīts vietējās kopienas un kopēji projekti tika attīstīti, kuru rezultātā ikdienas dzīve uzlabojās. Šis ir viens no piemēriem. Šāda piemēra ir daudz. Šos piemērus vajadzētu mūsu valstīs atkārtot. Es domāju, ka mums Moldāvijā ir ļoti organizācijas. Šīs organizācijas pilsoniskās sabiedrības ir, viņām ir skaļa balss. Taču tās ir ļoti atkarīgas no donoru organizācijām. Lielākā daļa no tām, lielākajai daļai pietrūkst pieredze. Un šos trūkumus vajadzētu novērst.
Es domāju, ka nauda, protams, var mums palīdzēt risināt šo problēmu. Taču tajā pašā laikā atbildē ir mūsos pašos. Mums ir nepieciešams palielināt savu spēju palīdzēt vietējām varas iestādēm un pilsoniskajai sabiedrībai ciematos un pilsētās uzlabot savu tīklu. Un šo tīklu uzlabot ne tikai pašā Moldovā, bet ar partneriem Eiropas Savienībā, arī Austrumu partnerības ietveros. Ir jāatdzīst tas, ka viskaļākā balss ir tieši Kišiņevas pilsoniskās sabiedrības organizācijām. Tas nav provincē. Un pēdējā laikā ir bijuši mēģinājumi arī provinces līmenī attīstīt šo tīklu, veidot šo tīklu pašā valsts iekšienē, stiprināt kopienas un stiprināt tādus faktorus kā zināšanas un spējas. Man vairs nav laika, bet es esmu atvērts jūsu jautājumiem. Paldies. Esmu pārliecināts, ka mēs par kapacitāti vēl runāsim, jo ir jau pāris jautājumi par šo tēmu. Taču to mēs darīsim pēc tam, kad visi runātāji ir pabeiguši savu sakāmo. Nākošais runātājs ir Bahtiāra Asla Bailī no Baku Valsts Universitātes. Labrīt, dāmas un kungi, paldies! Esmu drīzāk neatkarīgs akadēmiķis nekā kāds institūcijas pārstāvis. Pirms es sāku runāt par šī paneļa tēmām, es vēlētos mazliet komentēt situāciju AP valstīs un šo pašu programmu. Skatoties šīs programmas vēsturē, 2009. gadā bija 4 plus 2 formāts, Guam valstis plus Armēnija un Baltkrievija. Un bija attīstīts, šīm valstīm bija jau attīstīts sadarbības formas, taču 2 valstis, kas nebija šo 4 vidū, centās pielīdzināties šim līmenim. Tagad ir 6 valstu formāts. Un pēc Viļņas samita situācija ir mainījusies. Tagad ir 3 plus 2 plus 1 sadalījums. Tātad 3 no šīm valstīm ir definējuši savu pozīciju sadarbībā ar Eiropas Savienību. Armēnija un Baltkrievija dod priekšroku pievienoties muitas savienībai. Un pēdējā, kas ir palikusi, ir Azerbaidžāna. Kā mani kolēži ir teikuši, Azerbaidžāna ir izvēlējusies neizdarīt izvēli starp Maskavu un starp Briseli. Nav izlēmusi parakstīt asociācijas līgumu ar Eiropas Savienību, taču sadarbība vēlas turpināt. Atsaucoties uz to, ko vēstnieks Poikāns vakar teica, tas, ka kāda valsts neparaksta asociācijas līgumu, nenozīmē, ka attiecības ar šo valsti jāpārtrauc. It īpaši ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, un to, kas ir noticis pēdējo mēnešu laikā.
es uzskatu, ka ir nepieciešams vēl aktīvāk iesaistīt šīs valstis, jo īpaši minot Azerbaidžānu. Vienīgā valsts pasaulē, ar ko mums ir vēl bez Krievijas sadarbība, resursu ziņā ir Irāna. Asociācijas līguma parakstīšana ar Eiropas Savienību varētu atrisināt drošības problēmas. Taču tajā pašā laikā varētu radīt arī vēl nopietnākas problēmas. Es uzskatu, ka ir jāizstrādā no abām pusēm, gan no Eiropas Savienības puses, gan no AP valstīm stratēģijas, kā veidot attiecības ar šīm AP valstīm, kas neparaksta asociācijas līgumus. Iespējams, ka tieši pat ir jāpaplašina šo valstu attiecības ar Eiropas Savienību. Un jautājums, kā to var risināt? Vēlos atsaukties uz Barozo kunga apgalvojumu. Un viņš runāja par šīm te valstīm, kas ir parakstījušas asociācijas līgumu. Viņš teica, ka tas ir tikai ceļa sākums. Un es vēlētos teikt, ka Rīgas samits ir kā ceļa sākums šīm valstīm, kas ir izvēlējušās neparakstīt asociācijas līgumus. Un no šīs perspektīvas punkta arī jāturpina. Un atbildot uz manas pašu uzdoto jautājumu, domāju, ka sadarbībai ir jāpāriet no cilvēku uz cilvēcisko līmeni, no cilvēku uz cilvēku. Proti, tas būtu pilsoniskās sabiedrības līmenis, izglītības iestādes un dažādi centri. Ir nepieciešams palielināt Eiropas vērtību vizibilitāti, spēcīgumu. Ir mazliet jācenšas attālināties no šī reģiona, sadarbojoties ar rietumu organizācijām. Ir jācenšas arī politiskā līmenī šī sadarbība veicināt, kā arī sociālā līmenī. Caur pilsoniskās sabiedrības organizācijām. Un kāds cits jautājums ir retorika. Tas attiecas ne tikai uz politisko līderu izteikumiem, bet arī pilsoniskās sabiedrības izteikumiem. Ir nepieciešams, lai šeit būtu saskaņota attieksme, nostāja. Piemēram, iesaldēto konfliktu jautājumā. Šī ir jūtīgi jautājumi cilvēkiem, kas dzīvo šajās valstīs. Un retorika, kas attiecas uz iesaldētajiem konfliktiem, ir jāizsaka ļoti uzmanīgi, tā ir jāpārskata. Un šie reģioni, Abhāzija, Osetija, Krīma, šeit ir teritoriālās principa jautājums, konflikta situācijas. Šajos konfliktos ir iesaistīta Krievija. Un varbūt arī nav pārāk efektīvi sabiedrību tieši uzrunāt.
šajos reģionos pastāv spēcīga spriedze un ir Eiropas deficīts. To varētu nosaukt kā Austrumu partnerības problēmu. Un šeit es vēlētos noslēgt savu sakāmo. Paldies, Baktīr, tieši 7 minūtes jūs iekļāvāties. Jūsu prezentācijā bija galvenā doma, kas arī atsaucas ar vakardien izteiktajām idejām, par to, ka tas ir tikai ceļa sākums, kā arī par to, ka kādās vietās ir Eiropas deficīts. Es priecāšos, ja mēs varēsim to pārunāt. Tagad es vēlētos dot vārdu Karlai Vusterovai. Viņa ir izpilga direktore starptautiskajā Visegradas fondā. Paldies, Kārli, lūdzu. Paldies. Pirmkārt, vēlos pateikties organizatoriem, ka ir izvēlējušies starptautisko Višegrads fondu dalībai šajā konferencē. Pirmkārt, vēlos runāt par trim C angļu valodā – komunikācija, sadarbība un koordinācija. Un, pirmkārt, vēlos teikt, ka Višegrads fonds turpinās atbalstīt visas 6 Austrumu partnerības valstis, un šis vairāk ir vairāk princips nozīmē, ka mēs grasamies atbalstīt pilsoniskā sabiedrību Armēnijā, Azerbaidžānā un Baltkrievijā. Mēs esam apņēmības pilni turpināt sniegt atbalstu visās 3 šajās valstīs. Višegrads fonds tika izveidots, lai atbalstītu iekšējo konsolidāciju visās šajās Austrumu partnerības valstīs. Un mēs labprāt arī turpinātu aizsāktos projektus un iesākto darbu. Runājot par paraugu praksēm un mācībām, kas gūtas, pirmkārt mums ir jābūt vai jāorganizē sava darbība mērķētāk, mums ir jādodas uz Austrumu partnerības valstīm, jārunā ar NVO, jārunā ar valdības pārstāvjiem, un mums ir jārēģē uz visām vajadzībām, kas šajās valstīs pastāv. Elastība arī ir nepieciešama. Pēc Ukrainas krīzes Višegrads fonds un citas valstis pastiprināja atbalstu. Mēs sniedzām lielāku atbalstu studentiem un dažādiem projektiem. Protams, mēs turpināsim sniegt atbalstu arī pamata prioritātēm, piemēram, reformu īstenošanai, NVO kapacitātes uzlabošanai, taču mēs vēlētos arī fokusēties uz vairākām specifiskākām jomām, piemēram, publiskās privātās partnerības un publiskais privātais finansējums. Kāds tad ir šo valstu un Višegrads fonda pievienotā vērtība? Mēs atbalstam ne tikai divpusējos, bet arī trīspusējos un reģionālos projektus. Tas nozīmē, ka no vienas puses mēs varam nodot savas zināšanas saviem partneriem. Mēs vēlamies arī iesaistīt citas valstis šajos projektos, jo tām ir sava pieredze, ar ko tās var dalīties. Otrkārt ir ļoti nozīmīgi atbalstīt izglītību. Mums šajās valstīs ir pilnībā atšķirīgi modeļi izglītības atbalstam nekā valstu nacionālie projekti. Mēs atbalstam studentus neatkarīgi no vecuma, mēs atbalstam arī pētniekus un zinātniskos darbiniekus. Un līdz ar to mēs vēlamies veicināt arī universitāšu kapacitātes uzlabošanu un studentu mobilitāti. Ar stipendijām mēs varam tikai daļēji atbalstīt studentus. Tādēļ esam ieviesuši jaunu rīku Višegradas universitātes izglītības grantu. Līdz ar to mēs varam atbalstīt universitātes partnervalstīs un iesaistīt projektos vairāk studentus. Mēs spējam iesaistīt ne tikai universitātes un galvaspilsētas, bet arī reģionus. Lielākas progress ir vērojams Ukrainā, taču arī šeit aktīvas ir valsts austrumu reģionos esošās universitātes.
Savukārt zinātniekiem ir būtiski sazināties ar sabiedrību. Pateicoties šiem pasākumiem, mēs esam palīdzējuši piedalīties dažādos starptautiskos pētījumos zinātniekiem no Ukrainas. Visbeidzot, ļoti nozīmīgi ir komunikācija ar varas iestādēm un ministrijām. Mēs, principā, sākām ar atbalsta sniegšanu pilsoniskajai sabiedrībai, jauniešiem un izglītībai, taču pagājušajā gadā mēs nolēmām ieviest jaunu programmu, civilo ierēdņu mobilitātes programmu, un mēs līdz ar to grasamies piedāvāt apmācību civildienesta ierēdņiem, kā piemērs varētu būt radīt grupu, kurā apvienojas dažādi reģioni, arī dažādu ministriju pārstāvji. Un šāda programma ir īstenota Ukrainā un Moldovā, atvienosim Ukrainā un Grūzijā, taču šogad mēs to īstenosim arī citās valstīs. Runājot par komunikāciju, komunikācija ir nepieciešama ne tikai ar ASV partnerības valstīm, bet arī ar mūsu sabiedrību. Joprojām ir maz izpratnes par to, kas notiek ASV partnerības valstīs, tādēļ mēs vēlamies ieviest universitāšu mācību programmas saistībā ar ASV partnerības valstīm. Un kā jau pieminēju, komunikācija ar donoriem, lai novērstu finansējumu pārklāšanos un efektīvāk darbotos. Man ir prieks, ka mums bija iespēja izveidot ciešu sadarbību ar Eiropas institūcijām, ar dažām dalībvalstīm, piemēram, Nīderlandi, Vāciju, ASV. Mums ir ļoti aktīvi sadarbības projekti. Mēs vēlētos iesaistīt arī skeptiskāk noskaņotās valsts, piemēram, Franciju. Man ir prieks, ka mums šeit šodien ir pārstāvi no, piemēram, Vācijas, taču neredzu nevienu no Francijas. Līdz ar to, jāsaka, mums ir vairāk veiksmes stāsti. Protams, ir arī bijušas neizdošanās, taču kopumā es sadarbībā ar pilsonisko sabiedrību esmu pārliecināta, ka mēs spēsim savas programmas veidot daudz efektīvāk. Paldies, Kārla. Man prieks, ka esam jau aizskāruši un savā ziņā atgriezušies pie jautājuma par skeptiskāk noskaņotajām pusēm, tās, kas ir attālinātas un kas vairāk nodarbināti ar Eiropas dienvidu reģionu problēmām. Es domāju, ka mums šeit būtu jāuzklausa arī klātesošo komentāru jautājumu saistībā ar mobilitātes problēmām, piemēram, runājot par civildienestu ierēdņiem vai studentiem. Taču, tos komentārus jautājumus tad pietaupīsim jautājumu atbilžu sesijai. Tagad vārdu došu Ričardam Jankam, kurš ir Carnegie Eiropas centra demokrātijas un tiesiskuma programmas vecākais līdzstrādnieks. Lūdzu, vārds jums. Paldies, un arī man ir liels gods, ka esmu uzaicināts uz šo konferenci. Runājot par paraugu praksi attiecībā uz pilsoniskās sabiedrības atbalstīšanu, es domāju, ka galvenais izaicinājums šeit ir tas, ka pilsoniskā sabiedrība ātri attīstās, un līdz ar to atbalsts ir jākoriģē, lai tas atbilstu šīm pārmaiņām. Līdz ar to ir nepieciešams īstenot vairākus pasākumus, lai atbalsts būtu efektīvāks. Man priekšlikums saskatīs ar vairākiem punktiem, ko jau pieminēja citi runātāji. Manuprāt, pats svarīgākais ir veidot konstruktīvākas saiknes starp jaunajiem pilsoniskās sabiedrības spēlētājiem un vecajiem NVO. Mēs esam šeit jau daudz runājuši par jaunu sociālo kustību rašanos. Nezinu, vai tas ir labi vai slikti, bet katrā ziņā gan jaunās kustības, gan jau tradicionālajiem NVO ir katram sava loma. Taču, ja tie konkurē savā starpā, tad tas var mazināt demokratizācijas procesu vērtību. Līdz ar to šeit ļoti svarīgi ir veidot saikni starp šiem diviem sektoriem. Otrkārt, es domāju, ka mums ir jārūpējis, lai atbalsts pilsoniskajai sabiedrībai netiktu novirzīts tikai
pro-eiropiski noskaņotajām organizācijām. Mums nevajag sajaukt pro-demokrātisku un pro-eiropeisku pilsonisko sabiedrību. Līdz ar to būtu mazāk jānovirz atbalsts pilsoniskās sabiedrības organizācijām, kas uzrauga tieši asociācijas līgumu īstenošanu, kā vairāk pievērš uzmanību pilsoniskās sabiedrības organizācijām, kas vispār īsteno uzraudzību par demokrātijas procesiem. Treškārt, ir jāpievērš uzmanību tām pilsoniskās sabiedrības organizācijām, kas nav iesaistītas politikā. Tas nozīmē, ka jāstāst tālāk par tradicionāliem NVO, jārunā ar jauniešiem, izmantojot mākslas, kultūras projektus. Jau ir izskanējis tas, ka ir jāsadarbojas ar vietēja līmeņa organizācijām, jāsadarbojas praktiskos jautājumos. Tas nenozīmē, ka vajag atvirzīties no politikas pilsoniskās sabiedrības atbalstā, taču vajadzētu tā organiskāk atbalstīt šīs organizācijas jau no pašiem pirmsākumiem. Nākamais ir jārunā par NVO likumdošanu. ES ir virzījusies jau šajā virzienā, taču vēl daudz kas darāms, lai novērstu šos ierobežojošos likumus valstīs, kur tādi tiek sagatavoti. Tas nozīmē, ka nepieciešams ne tikai papildus finansējums NVO stiprināšanai, mums ir jāmobilizē visi diplomātiskie rīki, gan ES līmenī, gan nacionālā dalībvalstu līmenī, lai pēc iespējas mazinātu ierobežojušus pasākumus, kas tiek īstenoti attiecībā pret pilsonisko sabiedrību. Piektais. Par IKT mēs daudzi uzskatām, ka tā ir atslēga pilsoniskās sabiedrības nākotnē. Zināmā mērā tā ir tiesa, taču mums jāvērš uzmanība ne tikai uz pilsoniskās sabiedrības organizāciju spēju izmantot IKT, bet arī IKT struktūru un kā tas ietekmē pilsonisko sabiedrību kopumā. Vairumā valstu IKT joprojām tiek izmantots tikai nelielas iedzīvotāju daļas labklājībai. Līdz ar to tas ir jāizplata plašāk. Nākamais, un kas ir varbūt pats svarīgākais, ņemot vērā šo jautājumu par politieslodzītajiem, ES ir jāizveido agrīnās brīdināšanas mehānisms, lai palīdzētu pilsoniskās sabiedrības aktivistiem, kas tiek apdraudēti. Par to jau vairākus gadus ir runāts, ir bijuši daži piesardzīgi priešlikumi šajā virzienā, taču vajadzētu īstenot sistemātisku pieeju šajam jautājumam. Septītais un priekšpēdējais punkts. Jāsaka, ka liels izaicinājums ir censties sasaistīt atbalstu tradicionālām pilsoniskās sabiedrības organizācijām ar privāto sektoru. Es domāju, ka privātā sektora spēlētāji joprojām diezgan maz ir pārstāvēti šajos atbalsta pasākumos. Domāju, ka mēs visi zinām, ka tas, kā mazināt oligarhu intereses austrumu valstīs, ir veicināt spēcīgāku, neatkarīgu privāto sektoru. Manuprāt, šī ir joma, kur netiek darīts pietiekam daudz. Un visbeidzot, mums vajadzētu veicināt labāku saikni starp pilsoniskajām sabiedrībām austrumu partnerības valstīs un Eiropas dalību valstīs. Mēs visi zinām, ka mēs šobrīd saskaramies ar nopietnām demokrātisko vērtību apdraudējumiem arī Eiropas Savienības valstīs, un šī būtu iespēja sadarboties ar austrumu partnerības valstīm un kopīgi risināt šādus izaicinājumus, kas mums visiem ir kopīgi. Paldies, Richard. Es domāju, jūsu 9 punkti ir tādi tiešām labi apkopojumi, katrā ziņā tos noteikti mēs varētu jau arī publicēt Twitterī, jo tie ir precīzi, īsi un kodolīgi. Tagad esam nonākuši pie jautājumu un atbilžu sesijas. Jūsu iespējas uzdot jautājumus, izteikt komentārus vai redzu jau kādas rokas. Jā, redzu 3 cilvēku. Sāksim tad no šīs puses. Lūdzu. Tad uzklausīsim 3 jautājumus
un tad uzklausīsim atbildes, mums apmēram pusstunda laiks. Andris Gobiņš, Eiropas kustība Latvija. Es vēlētos paaugst kādu ierosinājumu. Vairāk no jums sacīja, ka mums nepieciešama labāka saiknes ar partnerības valstīm un ES tīkliem, un ka šīs saiknes šobrīd trūkst vai pat samazinās. Šuško kunga prezentācijā no rīta bija priekšlikums, kas iekļauts rezolūcijā, ko, es domāju, mums visiem vajadzētu atbalstīt, ka būtu īpaša budžeta pozīcija Austrumu partnerībā, lai Austrumu partnerības valstu NVO varētu piedalīties dažādos NVO pasākumos un fórumos ES, ietveros skauti, sieviešu fórumus, ģimeņu organizācijas. Ir tik daudz sociālās organizācijas un izglītības organizācijas, tik daudz tīkli ES līmenī, kuriem nepieciešama tieša saikne ar Austrumu partnerības valstīm, lai gūtu nepastarpinātu informāciju. Tiklīdz Austrumu partnerības dalībnieki piedalītos šajos pasākumos, vai tā ir ģenerāla asambleja, politikas dokumentu apspriešanas sanāksme, automātiski radīsies kopīgi projekti labāk izpratni no abām pusēm par katras puses prasībām un vajadzībām. Un varēsim sadarboties, risinot tādus jautājumus kā bezdarbs un nabadzība. Es domāju, ka tam vajadzētu būt būtiskām jautājumam, kas jāskata. Un man ir prieks, ka tas ir iekļauts arī gala dokumentā. Es domāju, ka tātad galvenais ir kopīgi lobēšanas pasākumi. Un otrs komentārs, par ko varētu domāt arī nākotnē un varbūt arī jautājums panelistiem. Cik daudz jūs sadarbojaties ar diasporu, kas arī varētu būt potenciāls atbalsts, tā varbūt nav galvenā prioritāte, taču noteikti būtu iespējams sadarboties, gūt atbalstu no diasporas. Un paldies, tad kungs nākamo jautājumu. Četur Rebeķen, Respect International Holande, ir apvienotajās nācijās ļoti laba prakse. Pirms diviem gadiem ANO konferencē arī tika organizēts pilsoniskais fórums. Un galvenajā pasākumā, kur piedalījās 40 pasaules lielvaru pārstāvi, pirmais runātājs bija Brazīlijas prezidents, otrais bija ANO ģenerālsekretārs un trešais runātājs bija pilsonības sabiedrības pārstāvis, kāds jauns cilvēks, kurš runāja tieši par pilsoniskās sabiedrības darbu. Jāsaka, ka šī uzstāšanās bija diezgan strikta. Es vēlētos viņam izteikt komplimentus un arī šo valstu vadītājiem izteikt komplimentus. Domāju, ka šī prakse ir ļoti iederīga. Un arī trešajā pilsoniskā fóruma konferencē tāda būtu jāizmanto. Nezinu, kas lasīs šo galu dokumentu, ko mēs šodien pieņemsim, taču pasākumos, kur piedalās valstu vadītāji, ja tādos pasākumos ir iespēja uzstāties pilsoniskās sabiedrības pārstāvjiem, tas uzreiz pilsoniskās sabiedrības cenu paceļ, vērtību paceļ savā ziņā. Paldies, un lūdzu dāma, kas sēž blakus. Labdien, Marija Golubeva Rīga no Providus. Es vēlētos ierosināt vai vaicāt panelistiem kopsavilkumā pastāstīt par dažiem punktiem, par to, ko Ričards Jankas runāja, par finansējumu dažādiem mērķiem. Jo īpaši attiecībā uz praktiskajiem instrumentiem, kas Eiropas Savienībā pastāv. Kā jūs vērtējat nevalstisko spēlētāju finansēšanu?
kā arī pilsoniskā sabiedrības organizācija finansēšana reģionā. Vai jūs domājat, ka kaut ko vajadzētu mainīt, piemēram, kapacitātes palielināšanā vai prasībās, lai nodrošinātu to, ka Eiropas Savienības pilsoniskās sabiedrības organizācijas spēja piedalīties? Šīm organizācijām nav milzīga birokrātiskā kapacitāte, un tāpēc arī tiek kritizēts, ka Eiropas Savienības finansējums pamatā nonāk pie lielām Rietumeiropas organizācijām. Mazāki NVO no Austrumeiropas parasti neseņem pietiekošu finansējumu. Kas varētu tikt darīts, lai risinātu šo jautājumu? Un vēl vienu jautājumu lūdzu. Paldies, esmu Larisa Minasjan no Armēnijas atklātās sabiedrības asociācijas. Paldies par interesantajām prezentācijām. Man ir jautājums Jānga kungam par vairākām lietām, ko viņš minēja. Agrā brīdinājuma mehānisms. Es uzskatu, ka šīs struktūras nav pietiekoši efektīva reakcija šīm struktūrām, sevišķi ņemot vērā situāciju daudzās valstīs. Es vēlētos, lai jūs vairāk pastāstītu par šiem mehānismiem, kā jūs to redzat, jo valstīs jo ļoti bieži Eiropas pārstāvji attiecībā uz šīm valstīm saka, ka viņi nespēja atkārtot vienu un to pašu, viņi nogurst atkārtot tās pašas idejas. Kā arī pirmais punkts, ko jūs teicāt par tiltiem, par jaunām aktivitātēm, par NVO izveidošanu. Tas ir ļoti svarīgs mūsu valstīs. Un arī tas ir liels izaicinājums. Tajā pašā laikā tiltu veidošana ir tieši tas, kas ir svarīgs. Vai jūs varētu sniegt kādus ieteikumus vai savas pārdomas šajā jomā? Paldies visiem vēlreiz par ļoti labām prezentācijām. Ričard, lūdzu. Un tad pārējie grupas biedri. Es domāju, ka lielākā daļa jautājumu bija akcentēt uz to, lai mēs ļoti detalizēti ieskatītos institucionālojos jautājumos. Taču šādā sanāksmē mēs parasti runājam par administratīviem jautājumiem, par izmaiņām, kas vajadzīgas Eiropas Savienībā. Tas, ko vēlos teikt, ka izaicinājums ir plašāks nekā tas, ko mēs šeit apskatām. Tajā pašā laikā mēs neesam vēl tajā punktā, kurā mēs varētu saprast šo izmaiņu milzīgo apjomu. Ļoti daudzās rekomendācijās būs tie paši ierosinājumi, ko mēs jau šeit runājam par kapacitāti, par elastīgāku finansējumu un tā tālāk. Ir jāsaprot arī, ka pilsoniskā sabiedrība ir mainījusies, tā vairs nav tāda, kā tā bija pirms 5 gadiem. Domāju, ka mums nav maģisks risinājums agrīnā brīdinājuma mehānismu ziņā. Šobrīd tas palēnām tiek attīstīts, taču pastāv vairāki modeļi krīzes situācijām, kurus varētu adaptēt pilsoniskās sabiedrības un cilvēktiesību aizstāvju darbībās.
Es domāju, ka, lai radītu saiknes starp vecās pilsoniskās sabiedrības un jaunās paudzes pilsoniskās sabiedrības aktīvistiem, ir jāsaprot, ka šeit pastāv problēma. Ir dažās valstīs speciāli tāda komunikācijas pasākumi starp šīm divām grupām. Vai ir vēl kādi komentāri, lūdzu? Runāt par praktiskajiem instrumentiem un kā atbalstīt vietējās varas iestādes. Tur grūti izdarīt ar Eiropas Savienības instrumentiem, kur grūti piemērot. Es vēlētos ieteikt sadarboties ar Eiropas demokrātijas fondu, lai palielinātu kapacitāti. Jums vajadzētu arī aktīvāk veidot dialogu ar Eiropas Savienības delegācijām galvaspilsētās. Mans ieteikums ir sākt ar donoriem. Mūsu sadarbība darbojas uz delegācijas pamata. Runājot par jautājumu par diasporu, es piekrītu, ka mums daudz aktīvāk jāiesaistās, tāpēc pagājušajā gadā mēs sākām sadarbību ar Kanādu. Kanādā ir ļoti plaša diaspora. Tiek ieviesti ļoti konkrēti projekti. Jau otro gadu mēs strādājam pie konkrētām problēmām ar konkrētām aktivitātēm. Es arī vēlētos komentēt. Bija jautājums par to, kā praktiski varētu izmantot formātu cilvēks pie cilvēka komunikāciju. Pirmkārt, tas jau šobrīd pastāv. Viena no jomām, ko mēs varētu attīstīt tālāk, ir nemēģināt ieviest visas programmas un projektus tikai caur NVO, bet konkrēti vērsties pie institūcijām, jauniešu organizācijām, kā arī dažādām izglītības organizācijām. Un tas varētu šo te cilvēks pie cilvēka komunikācijas līmeni pacelt augstākā līmenī. Nesen kāds no maniem kolēģiem no Polijas atsūtīja divas stipendiju pētījumus. Tas bija tieši domāts AP valstīm. Azerbaidžānā tas netika ziņots. Tas nozīmē, ka pietrūkst komunikācijas kanāli. Komunikācijas kanāli un sociālajie tīkli ir svarīga lieta, kas jāmin. Tad viens no labiem piemēriem, kas jāmin, ir tieši vēršanās pie institūcijām. Paldies. Vēlos komentēt Eiropas Savienības palīdzību organizācijām. Es runāšu par mūsu pieredzi. Mūsu asociācijā, kas dibināta 2004. Gadā, jau no paša sākuma, kopš dibināšanas, mēs nekad neesam pieteikušies Eiropas Savienības fondiem. Kāpēc? Jo process ir ļoti sarežģīts, aizņem daudz laika, bieži vien nav šādas kapacitātes. Mēs dodam priekšroku maziem un vidējiem projektiem, kur pieteikšanās process neaizņem vairāk kā 2-3 mēnešus. Ieskaita, sakot no brīža, kad notiek pieteikšanās un kad tiek saņemtās atbalsts. Daudzi fondi, ko var minēt, Marshall fonds,
piemēram, un citi ir donori. Es domāju, ka Eiropas Savienībai ļoti nopietni vajadzētu pārdomāt par to, kā vienkāršot šo pieteikšanās procesu, kā to pielāgot pilsoniskās sabiedrības vajadzībām un kapacitātei, kā arī Eiropas Savienībai jābūt vairāk jārēģē uz mūsu nepieciešamībām un uz kontekstu. Dažreiz mums nepieciešams, lai tā rēģētu tieši konkrēti uz pilsoniskās sabiedrības vajadzībām. Tāda ir realitāte. Mēs neesam diezko apmierināti ar šā brīža procesu, pieteikšanās procesu. Tajā pašā laikā, pagājušajā gadā pirmo reizi, mēs, mans kolēģi, iesaistījāmies Eiropas Savienības tehniskā atbalsta projektā, ko vadīja integrācijas projekts, tas bija saistīts ar Transnistriju. Tā bija ļoti noderīga pieredze man personīgi. Es redzēju, ka dažreiz Eiropas Savienībai vajadzētu izmantot vietējo Moldovas ekspertu palīdzību, ka tiem vajadzētu būt vadītājiem un nevis kaut kādiem vadītājiem, kas deleģēti no Eiropas Savienības. Eiropas Savienības deleģētie pārstāvi ļoti daudz ceļoja un atgriezās Moldovā tikai uz īsu brīdi. Viņi nevarēja būt labi informēti par to situāciju, kas bija uz vietas. Un jomas bija dažādas konfliktu risināšana vai cilvēku tiesības. Tad Eiropas Savienībai jāsaņemās drosme un jādeleģē vietējie eksperti. Lai pilsoniskā sabiedrība kļūtu par partneri vietējām varas iestādēm, sadarbības partneri. Also some words, Es arī vēlējos pilst dažus vārdus par ES atbalstu. Manuprāt, problēma nav konkrētā ES institūcijā, vai kā tās sniedz atbalstu savām pilsoniskajām sabiedrībām aušam partnerībai. Es domāju, ka problēma ir visā šajā sistēmā kā tādā, jo ikviena ES institūcija ir dažādi fondi, piemēram, Višegrādas fondi, tie ir noderīgi, taču pati sistēma vispārīgā līmenī reizēm šīs sistēmas ietveros tās dalībniekiem ir ļoti dažādas pieejas attīstībai mūsu valstīs. Līdz ar to rodas situācija, kur ir tāda dalītā pilsoniskā sabiedrība mūsu valstīs. Un reizēm tas var būt noderīgi, jo tas rada plurālismu, un tas ir, protams, labi. Taču, piemēram, Baltkrievijas vai citu problemātisku valstu gadījumā, kur mēs vēlamies veicināt pārmaiņas, šī pilsoniskā sabiedrība darbojas drīzāk kā stabilizējuši elements sistēmai. Tādēļ es pilnībā atbalstu Richarda Youngsa priekšlikumu par konceptuālām debatēm par šo saikni starp donoru iestādēm, pilsonisko sabiedrību un pārmaiņu attīstību kopumā. Jā, nu, šķiet, ka tagad mēs varētu apkopot nākamo jautājumu raundu. Te zāles priekšpusē bija viens jautājums, tad vairāki jautājumi aizmugurē. Tad nu lūdzu. Man ir viens komentārs.
kolēģi pieminēja sieviešu līdztiesību, un Kārlai arī ir vairākas programmas šajā virzienā. Nu, un es tā domāju, šajās dienās mēs esam uzklausījuši ļoti labas prezentācijas, mums ir 6 panelisti, visbiežāk 5 vīrieši un 1 sieviete, reizēm arī tikai 6 vīrieši, nu, protams, ļoti glīti vīrieši, ļoti jauki, bet šeit nav dzimumu līdztiesība īsti ievērota. Tādēļ būtu labi veicināt šīs mūsu vērtības ar piemēru. Man ir kāda liela problēma. Un vēlmes. Es turpināšu izteikties krieviski. Liela problēma ir tas, ka mēs daudz no mums, kā Viktors teica, vēlamies, ka tiekoties šādos pasākumos, mēs esam tik daudz, mēs esam tik ļoti interesēti. Vakar mēs ar kolēģiem pat parakstījām dokumentu Moldāvas tautas vārdā. Taču, kad mēs atgriežamies mājās, kā Viktors teica, diemžēl mēs neesam tik labi dzirdami. Mums ir mazāka saikne ar cilvēkiem. Pirms pāris gadiem mēs ar kolēģiem sapratām, ka tas, ko mēs varam tagad izdarīt ar mūsu tīkliem, arī ciematu līmenī, tas nozīmē ļoti daudz brīvprātīgo darbu. Tas ir labi, jo caur to cilvēki saprot, ka viņiem nevajag tik daudz baidīties. Tik daudz nav jābaidās no valdības. Viktors iespējams mums to pastāstīs, jo šeit ir dažas ļoti labas grāmatas par Eiropas integrāciju. Kā var cilvēkiem izstāstīt to, kas ir grāmatās, kā var sasniegt auditoriju? Mūsu uzdevums šeit ir runāt par piemēriem, nevis par jautājumiem, bet par piemēriem. Pastāstīt, kā jūs to darāt kā eksperti. Es jau teicu, ka es nebūšu pārāk tolerants pret gariem komentāriem, nevis jautājumiem, tāpēc lūdzu runājiet īsi. Es pārstāvu Eiropas komisiju un vēlējos tikai reaģēt uz dažiem komentāriem, kas izskanējuši. Es gribētu gan sākt ar jautājumu, jo vairāki panelisti jau pieminēja, ka pietiekam daudz finansējums netiek novirzīts pilsoniskās sabiedrības atbalstam austrumu partnerības valstīs. Un tā kā es strādāju pašā šajā zemākajā līmenī, lai sniegtu atbalstu austrumu partnerības valstīm, es vēlētos tiešām uzzināt vairāk par to, kā mēs varam jūs atbalstīt, un tas varbūt arī būtu kā atbildi šim kritikai par donoriem, ko aizvien dzirdam. Tad varētu izmantot šo iespēju jūs atgādināt, ka mēs tiešām esam ieradušies, lai uzklausītu, tad mēs vēlamies zināt, kā mēs varam izveidot šo agrīnās brīdināšanas mehānismu, kā mēs varam izmantot to kapacitāti, kas ir pilsoniskās sabiedrības organizācijām jūsu valstīm, mēs ļoti labprāt to uzklausītu. Kas attiec uz ES finanšu palīdzības instrumentiem, varu par to runāt ļoti gari un plaši, taču tā nedarīšu. Tikai vēlos pieminēt, ka daļa no mūsu, lai
paplašināt finansējumu Austrumu partnerības valstu pilsoniskajām sabiedrībām. Mēs novirzam šobrīd jau vairāk līdzekļus kapacitātes uzlabošanai, un šo projektu ietveros arī mēs labprāt uzklausītu no jūsu puses, kā šīs finansējums varētu tikt novirzīts tiešām vietējām nelielām organizācijām, kas var sadarboties ar pašvaldībām un kā līdz ar to veicināt aktīvāku pilsonisko līdzdalību. Un labprāt uzklausīšu jūsu arī viedokli par komentāriem, kas izskanējuši. Tad mums vēl divi jautājumi un ar to arī nobeigsim. Labdien, man sauc Inese Voika, darbojos Transparency International Latvijas filiālē, un es vēlos pacelt jautājumu par ģeopolitisko skaudību, un šis jautājums galvenokārt Karlai, varbūt arī citiem ir kas sakāms. Baltijas valstis ir apņēmības pilnas darboties šajā Austrumu partnerībā, to mēs varam redzēt ar šīm diviem samitiem, kas ir notikuši Baltijas valstīs. Mūsu valdības aktīvi strādā pie šiem jautājumiem, un tas pats attiec arī uz Višegradas valstīm. Taču Polija, kur aizsākās vairāk Austrumu partnerības dialogi, ir tāda sajūta, ka ja mēs Polijā to nedarīsim, tad nekas nenotiks. Mēs pārlieku daudz savā starpā nerunājam, mēs nerunājam pietiekam, un varbūt, ka mums ir šī skaudība, kurš tad būs tas vadošais, kurš uzņemsies šo pionieru lomu, šo jaunatklājēju lomu. Tad, nu, varbūt jums ir kādas domas šajā jautājumā, varbūt jūs jau runājat savstarpēji, koordinējat rīcību, ja nē, tad varbūt, ka šeit Rīgā mēs varētu to sākt un lemt par kādiem nākamajiem soļiem, kas mums palīdzēs būt labākiem partneriem. Paldies, un tad mums laiks vēl diviem jautājumiem no zāles šīs puses. Paldies, Pēters Sandegards, Eiropas demokrātijas organizācijas pārstāvis. Es vēlētos pieskarties dažiem jautājumiem, ko aizskāra Ričards par saikņu veidošanu un no apakšu uz augšu virzītu atbalstu. Tas ir kas tāds, pie kā mēs būtiski strādājam. Mēs cenšamies veidot kontaktus ar jauniem spēlētājiem un cerams, tādējādi arī radīsim piemēru citiem donoriem, čo mēs arī, protams, atzīstam, ka tas ir ļoti sarežģīts process un ir to reizēm grūti īstenot, taču galvenais jautājums, ko vēlējos pacelt. Diskusija lielā mērā šeit mums ir balstīta uz tehniskas dabas jautājumiem un arī nosaukumā ir minētas spējas, instrumenti. Taču es domāju, ka mēs aizmirstam politisko atbalstu pilsoniskajai sabiedrībai, jo pilsoniskās sabiedrības spēlētājiem Baltkrievijā, Azerbaidžānā, arī Ēģiptē šobrīd galvenais varbūt nav tik daudz finansiāls atbalsts kā politiskais atbalsts no ES, kas šobrīd tiešām trūkst, un tā ir liela problēma pilsoniskās sabiedrības organizācijām šajās valstīs. Kas cīnās ar politieslodzīto atbrīvošanu, jau gadiem par to cīnās, un panākumi pagaidām vēl nav gūti, un līdz ar to varu, ka mums vajag tiešām vairāk domāt par to, kā politisko atbalstu sniegt šim pilsoniskās sabiedrības organizācijām, jo, ja mēs to nedarīsim, tad drīzumā vairs vispār nemaz nebūs šo organizāciju, ko atbalstīt. Paldies, un tad kundze zāles vidū lūdzu. Paldies, esmu Inga Zarafjan, pārstāvu informatīvo organizāciju Kolur no Armēnijas. Esmu ļoti pārsteigta par to, ka mēs jau šeit otro dienu strādājam, un neviena vārda nav bijis par zaļo kustību un ekoloģiskajām organizācijām. Vispār vārds vide ir it kā būtu izslēgts no mūsu dienas kārtības. Armēnijā ekoloģiskās zaļās kustības ir visaktīvākās. Jo mēs esam ļoti uztraukušies par to, ka notiek ūdens piesārņojums un vide tiek bojāta.
Mans jautājums ir šāds. Kas būtu vajadzīgs, lai atgrieztu ekonomiskās problēmas mūsu interešu lokā Austrumu partnerības ietveros? Paldies. Jā, nu tagad mēs jau pietuvojamies sesijas nobeigumam un kafijas pauzei. Tad rīkosimies tā, ka katram runātājam būs iespēja atbildēt vai komentēt izskanējušos jautājumus un komentārus. Un arī izteikt kādus noslēguma vārdus, ja tādi ir. Un tad pēc tam dosimies kafijas pauzē, lūdzu. Kurš un vēlas iesākt, tad arī var tā darīt. Jā, nu runājot par skaudību. Es neesmu politiķi, es nedarbojos politikā un ikdienas dzīvē to neizjūtu. Es domāju, ka pastāv izcila sadarbība ne tikai atsevišķos projektos, bet arī kopumā starp dažādām organizācijām. Mēs sekojam dažādas analītikas pētījumus, kopīgi īstenojam arī dažādas programmas, sadarbība ar pilsonisko sabiedrību. Mums īsā laikā bija iespēja organizēt šo programmu. Četras valstis vienojās, ka katra būs atbildīga par ļoti noteiktu jomu. Līdz ar to es šo skaudību tiešām neizjūtu. Mēs vēlamies atbalstīt labas idejas un labus projektus. Tādēļ pirms diviem gadiem mēs nolēmām pilnībā atvērt savus grantu sistēmu. Tas nozīmē, ka tai var pieteikties ne tikai Austrumu partnerības valstu pārstāvi, bet arī, piemēram, Baltijas valstu pārstāvi. Tādēļ es tiešām praktiskā līmenī neizjūtu šādu skaudību, bet es nevaru runāt par politisko vidi. Kas attiec uz vides organizācijām, tās, protams, ir prioritāte, un es nepieminēju vides un ekoloģijas problēmas. Pēc šo valstu apmeklēšanas redzu, ka tiešām daudz, kas tiek darīts un ir progress, un jāsaka arī Centrāla Eiropas valstu pārveides procesā tieši šādām organizācijām bija liela loma, un tas spēja būtiski izmainīt situāciju. Nu, 20 sekundēs par Pītera jautājumu. Viņš tiešām pareizi norādīja, ka šeit nav runa tikai par ES mehānismu uzlabošanu. Idejas, kas ir parādījušās Austrumu partnerības pārskatīšanas procesā, paši par sevi ir labi, taču es nedomāju, ka tās tiešām spēs risināt fundamentālos izaicinājumus, kas saistīti ar pilsoniskās sabiedrības pārmaiņām. Jo šeit, manuprāt, runa nav tikai par ieviešanas mehānismu uzlabošanu, bet ir jāizveido tad vispusīga politiskā iesaiste no visu dalību valstu puses. Un jāsaprot, ka pilsoniskā sabiedrība nav tāds mazvērtīgs aizstājājs diplomātiskām attiecībām. Tās ir divas lietas, kas ir vienlīdz nozīmīgas un vienu otru atbalstošas. Varbūt viena lieta, ko varētu mainīt, ir tas, ka komisija dara daudz kā laba, taču tas mēdz būt diezgan fragmentēti. Un šeit runājot par NVO kapacitātes uzlabošanu, tas ir kas tāds, kas būtu jāuzlabo, taču tam tas nebūtu jāizolē no visiem pārējiem pārmaiņu procesiem, ko atbalsta ES, piemēram, privātā sektora stiprināšana šobrīd jau arī tiek īstenota, taču šīs divas lietas, piemēram, ir jāapvieno, lai tās savstarpēji vienu otru papildinātu. Nobeiguma vārdiem gribētu citēt Karlu Biltu 2013. Gadā Viļņā. Viņš pieminēja kādu ļoti interesantu jautājumu, sakot, ka tad, kad Putina kungs izsaka piedāvājumu, ko nevarat tam pretoties, tad, kad ES izsaka piedāvājumu, jūs nevarat to saprast. Nu, lai Austrumu partnerības
valstīs, atsevišķi tajās trijās, kas vēl nav parakstījuši asociācijas līgumu, lai nerastu šī situācija, ka Kremlis izsaka piedāvājumu, ko tās nevar pretoties, tad līdz ar to Eiropai vajadzētu uzlabot savu piedāvājumu. Mums ir aktīvi jāsadarbojas ar pilsonisko sabiedrību un vienlaikus arī ar valdībām. Sadarbība ar valdībām vienmēr ir jautājumi, par kurām tās nelabprāt runā. Un es domāju, ka labs sākums būtu runāt par tiem jautājumiem, kurām tās labprāt runā, kuras tās labprāt sadarbojas, un pēc tam jau ar laiku pāriet pie tiem jautājumiem, kas rada kādas neskaidrības, kur ir pārpratumi. Bet jebkurā gadījumā Eiropas pozīcijas skaidrībai noteikti jābūt galvenai. Pirmkārt, par kolēģis sacīto, mums ir jāpieņem, ka mums pastāv dzimumu disbalans, bet ne par labu vīriešiem, vismaz mūsu valstī, kas attiecas uz to, ko mēs daram. Mums ir daudzi piemēri, kopš 2008. gada ir nacionāla radio programma par Eiropas integrāciju un to dzird, var dzirdēt tik viens klausītājs Moldovā reiz divās nedēļās. Kopš pagājušā gada mēs aizvien vairāk sadarbojamies ar vietējām varas iestādēm, kā daudz no jums zina, lai panāktu vīzu liberalizāciju. Moldovai bija jāpieņem antidiskriminācijas likums, tas bija ļoti jūtīgs jautājums, mums bija daudz diskusiju, un tas bija lielākā mērā politizētas diskusijas, taču pērn mēs sākam skaidrot vietējām varas iestādēm šo likumu, skaidrot, ka tām ir sava loma šī likuma ieviešanā, un kopš pagājušā gada ar Somijas vēstniecības atbalstu mēs esam organizējuši 18 apmācības kursus vietējo varas iestādēm, viņu tiešām apmierināt, viņi saptuši, ka šis likums ir plašāks nekā pareizticīgo baznīca sākotnēji to prezentēja, un tagad arī ir jau notikuši padziļināti semināri un apmācības, lai saprast, kā īstenot šo likumu. Kopš 2007. gada mēs savās vadlīnijās iekļāvām uzdevumus, kā uzraudzīt, atbalstīt un sadarboties ar centrālām iestādēm. Mums ir bijusi ļoti labas attiecības ar ārlietu ministriju, ekonomikas ministriju. Tagad mēs sāksim arī konkrētu partnerību ar iekšlietu ministriju. Jau atkal šeit galvenie uzsveri ir uz diskriminācijas novēršanu, jo mēs zinām, ka ir bijuši vairāki diskriminācijas gadījumi saistībā ar policijas darbu, un tagad mēs sāksim piedāvāt apmācību policijas darbiniekiem visā valstī. Tie ir tikai daži piemēri, kā mēs cenšamies darboties valsts iekšanai. Pat ja mūsu galvenais uzsvars ir uz ārpolitiku, tad Eiropas integrāciju mēs katrā ziņā mēģinām arī diversificēt savu pasākumu portfeli, lai tādajādi nodrošinātu ilgtspējīgu darbību savai organizācijai. Paldies. Paldies. Daži vārdi par efektivitāti un kā ES atbalsts varētu kļūt efektīvāks. Te es nevajadzētu pārdzīvot, ka jūs neesat efektīvi transformācijas procesā. Neviens nav efektīvs tajā procesā. Globālā mērogā ir diskusijas par to, ka mēs neesam sasnieguši attīstības mērķus, ka mēs saskaramies ar milzīgām problēmām šajā jomā, ka mums vajadzētu atrisināt visu šos jautājumus. Taču skaidrs, ka politika ir jābūt sasaistītai ar atbalstu detalizētākā veidā. Piemēram, Baltkrievijas piemērs. Šeit ir daudzas pretrunas.
ES finansējumā un politikā pret Baltkrieviju. No vienas puses ir programma, kas atbalsta neatkarīgu pilsonisko sabiedrību, no otras puses ir liela programma, kas atbalsta valdību, nekādā veidā neiekļaujot pilsonisko sabiedrību. Un šīs programmas nav efektīvas daļai tieši tādēļ, ka no šīs programmas tiek izslēgta pilsoniskā sabiedrība. Daudz finansējums pilsoniskās sabiedrības iesaistē tiek novirzīts lielajām starptautiskajām organizācijām, piemēram UNDP. Savukārt, manuprāt, galvenais veids, kā varētu veicināt pilsoniskās sabiedrības iesaisti un tiešām panākt pārmaiņas, nav dot naudu šīm lielajām starptautiskajām organizācijām. Mums ir jāpārstrādā atbalsts tādajādi, lai pilsoniskā sabiedrība varētu iegūt aizvien lielāku finansējumu tiešā veidā. Papildus tam mums vajag arī konsultēt pilsonisko sabiedrību un konsultēties ar to par politiskajiem notikumiem un attīstību mūsu valstī. Un beidzot par zaļajiem. Mēs nespēsim risināt nekādas problēmas, ne ekoloģijas jomā, ne vietējo pašvaldību jomā, nedz arī cilvēku ar ierobežotām iespējām vai sociālām problēmām, ne šajā ziņā, ne arī cilvēktiesību ziņā. Tas ir galvenais, ko es vēlējos pateikt. Paldies. Pirms es noslēdzu šo sadaļu, Oļena, jums ir viena minūte, lai paziņotu par darba grupu darbu. Dargie dalībnieki, Oļena Pristanka no Ukrainas. Ir trīs delegācijas no Ukrainas, Moldovas un Grūzijas. Mēs vēlamies paziņot par iniciatīvu, par parakstu vākšanu. Šīs valstis vēlas pieteikties dalībai. Lobijā ir dokumenti, kas ir sagatavoti. Jūs varat mums pievienoties. Paldies. Un visbeidzot ir ziņojums no organizatora par jūsu ceļojumu uz lidostu. Lūdzu, atcerieties, ka tie, kas brauc šodien, paskatieties, pārbaudiet uzņemšanā jūsu izbraukšanas laiku, jo procedūras ir mainījušās dēļ tā, ka šobrīd ir valstu valdību delegācijas tiek pieņemtas. Paldies visiem par to, ka dalījāties savā pieredzē, un tagad baudīsim kafiju.